Sveicināt ļaudis visā Latvijā. Kārtības rulis jūsu rīcībā. Kārtība ļoti vienkārši 3-23 minūtes, vismaz divas reklāmas jelpas. Tās būs jūsu rīcībā, protams. Šodien mums ir izcila kompānija un arī temats izcils Latvijas politikas nogrieznes. Tad mēs paskatīsimies uz laika posmu. Koalīcija ir izveidota, budžets ir apstiprināts. Šis ir zīmīgs laiks un kompānija, kas par to runās, arī ir ļoti zīmīga. Tie ir lietpratēji, zinātāji. Iepazīsimies Uldis Esks, Liepājas partija. Uldis, es pierakstīju apvienotās sarakstu idejas, ka es iedvesmotais, bet jāsaprot, ka Liepājas partija ir viena no partijām, kas veido šo apvienību, vai ne? Jā. Jā, ļoti labi. Arts Kampars, bijušais partijas vienotības ģenerālsekretārs, bet šobrīd Artis politikas vērotājs, pareizi. Jā, pareizi. Mēs varam teikt, ka nepārstāv vienotību. Tā, pasvītrojam to. No, tas laikam būs visprecīzāk. Tas būs precīzāk, ļoti labi. Skaidrīt Abrams Saimes deputāti progresīvie, sveiks Skaidrīt. Un Juris Liepnieks, publicists, rakstnieks, politehnologs. Temats no koalīcijas sarunām līdz budžeta pieņemšanai. Kas mainās Latvijā? Paturam prātā, ka koalīcijas sarunas un budžeta pieņemšana parāda kaut kādas kvalitātes. Bet es pirms tam gribētu te vienu norādīt lietu. Šī te savas nespējas novēlšana uz Ukrainas karu vai visu laiku tā Ukrainas kara piesaukšana kā attaisnojums savai nespējai ir tomēr jāpanalizē sīkāk. Ja? Jā, problēma ir tā, ka aizsardzības sektorā vai drošības sektorā šī koalīcija, nu, tā tad arī ir katastrofāli slikta. Nav tā, ka mēs nedarām kaut ko, tāpēc, ka viss aiziet aizsardzībā. Nu, pirmkārt, tas budžeta pielikums ir aizsardzībai minimāls. Mums ir arī deklarācijā, un visur mums ir jāiet uz 3%. Un pie šādos tempos vēl ir jautājums, kā mēs tur tiksim. Bet labi, bet visi zina. Visi, kam kaut nedaudz ir kāds, kas ir veltījuši 30 sekundes liedziļinātos aizsardzībā, zina, ka mūsu galvenais uzdevums ir obligātais militārais dienests. Valdības deklarācijā ir ierakstīts, ka šogad būs. Mm-hmm. Bet nē, nebūs. Šī valdība sabotē pašus svarīgākos nacionālas drošības jautājumus. Viņi tā tad no pirmās dienas paņēma sagatavot obligātā militārā dienas likumu un sāka viņu uzlabot, kā rezultātā šogad nebūs nekāds obligāts ieguvums. Restīvi brīvprātīgi, kas ir jau viss līdz šim bijis, kurš no mums var brīvprātīgi visur iesaistīties arī tagad. Un arī budžetā nekas no tā neatspoguļojas. Un tādāk, restīvi sarežģītie drošības jautājumi. Tas pats attiecās uz civilo drošību, ja? Uz civilo aizsardzību nekas netiek risināts. Nav tā, ka mēs risinātu drošības jautājumus, un tad mums nepietika naudas veselības. Bez starp krīgiem spēlētājiem koalīcijā, apvienotās sarakstā bija tas, ar kuru rēķinājās, nu arī viņiem bija uzticības mandāts. Es atklāti sakot mulstu, man pirmkārt ļoti interesē, kur ir pazudis Pīlenkungs. Kas šitais bija viss? Viņš ir tas, kurš ievilka šo sarakstu saimā. Viņš ir tas, kurš nu, tur visādi uzņēmās morālu iniciatīvu un tā tālāk. Viņš ir tas, kas bija tas jaunais, kas lika cilvēkiem par šo sarakstu balstīt. Visās reklāmās viņš bija pirmais. Kā? Kas te notiek tagad? Ja? Respektīvi, tas ir kas? Tas ir, tur miljonārs gribēja paspēlēt politikā, tur respektīvi pāris mēnešus izklaidējās un respektīvi viņam apnika, vai tas bija kaut kāds kas tas viss tagad ir? Ja? Teiks tā, nē, nu labi, nu, mēs redzam veselībā, viņus nekas neinteresē. Viņi tad ielika cilvēku bez pieredzes politikā, bez pieredzes, protams, veselībā, bez tā tālāk ielika par ministru. Nu, kā? Nu, viņi tur anāk kaut ko lasa kabinetā, nu, Kariņšiņā ierāda vietu, visiem labi, viss nekāda problēma nav. Ja? Viņi strādā šo tagad pēc gada, tagad viņi kaut ko strādā. Te bija viens mazais jautājums, kur Pīlens? Ja? Prasās tā kā, nu, šim līderim idejiskajam, ja? Priekšplānā iznākt kaut kādā brīdī, vismaz šajā laikā, vismaz šajā posmā. Es saprotu, Jurģi, viņš profesionāls kritiķis, zin kā, nu, tādi, kas gudri runā, tādi ir daudz, bet kas darbu darīs, zin kā, man jāsaka, tad pretī. Jūs darīsiet darbu, ja? Jā, mēs to darbu darīsim, ne jau tu darīsi to darbu, ja? Nu, tu var normāli kritizēt. Smieklīgi par to, ka Pīlens nelēž koalīcijas sabūt. Tātad sāksim to, ka Pīlens varēja sēdēt pie visiem galdiem. Kas viņam traucē? Viņš varēja kandidēt vēlēšanās, viņš varēja sēdēt saimā, viņš varēja sēdēt ministru kabinetā katru dienu. Kā tas ir viņš, kurš negrib sēdēt ne pie kādiem galdiem? Tas ir viņa izvēles. Viņu nelaiž. Man arī nelaiž. Ārprāts, kāpēc man nelaiž pie tādas? Es arī gribu aiziet pasēdēt. Nu kā, tas nav nopietni. Ja? Jurģi, otkārt ar politiku var nodarboties. Koalīcijas sabulces nav vienīgā vieta, kur nodarboties politika. Kā mēs redzējām pirms vēlēšanām, Pīlenam netraucē nekas. Pīlens bija pilns, visās malās bija Pīlens, ja? Teiksim, no visiem ekrāniem lec ārā Pīlens, viņš stāstīja mums par to, kā visu darīs un tā tālāk. Un tā ir, protams, vienkārši interesanti, kas ir noticis.
Jā, Jurģi, nu, tas, ka tu atnāc tev un te gudri pakritizē visus no tā Latvijas tautsaimniecībā, pilnīgi nekas nemainās. Ne, un arī premjeram un vienotībai, zin kā, tas pilnīgi, tā kā, pilnīgi nekādā veidā neko neietekmē. Tas, ka tu nāk un kaut ko te, kaut kā darbu kaut kādam. Jā, tā, ka jūs satikāties ar sestdienu ar Pīlēnu, no tā kaut kas mainās, ja kā es sapratu. Es domāju, ka jā. Jā. Varbūt tev... arī izstāstīt, kas tā ekonomiskā transformācija. Es arī nezināju, ka tas ir no jums. Izrādās, tas no jums. Rīnišķīgi, tad jūs zināt. Pastāstiet, kas ir tā ekonomiskā... Jā, vai ne? Kāda tad tā ekonomiskā transformācija? Jā, ne, bet varbūt jums ir aptuveni, varat ieskicēt mums, par ko ir runa. Ko šie vārdi nozīmē? Aptuveni kaut vienu priekšlikumu, vienu kaut ko, kur pat, vai arī, nu, labi, pa 3 mēnešiem skaidrs, tad, bet kaut kādu domu, ko nozīmē šie vārdi? Juri, jā. Ok. Brauc, paskaties, Latgalē, es tur bijis kādreiz. Tas bija pagājušajā nedēļā. Nu, ko tu redzēji Krāslavā? Pilnīgā pakaļā ekonomika, jā, pareizi. Jā, redzēju, bet es jums prasu, jūs sakat, ka jums ir idejas, bet jums nav. Jūsu viena ideja, tā pirmā ideja industriālajā parkā jāveido, Jurģi, bet otra ideja vienkār... jābrauc jāpajautā. Tu tik prastā veidā skaties uz tautsaimniecību, ka man vienkārši negribas vairāk tālāk. Izstāstiet man kādā gudrā. Visos gadījumos, kad kungs strīdās un dāma pies. Iedot vispār, tā tik truka, kad neiedot vispār. Tātad šis budžets nostiprina mūsu atpalicību arī šajā jomā. Resti mūsu finansējuma augstāk izglītība ir 3-4 reizes mazāk nekā Eiropā vidēji. Un ar šo budžetu tātad, nu, es īstenībā uzskatu, ka tas, ko valdība saka, ka šis ir ekonomiskās transformācijas budžets, tā ir pilnīgi patiesība. Tikai mēs visu laiku domājam, ka transformācija uz kaut ko labu. Ja? Bet nē, šī ir transformācija uz dziļāku, daudz dziļāku atpalicību. Ja? Viņam mērķiecīgi notiek ar izglītībā. Ja? Tātad ar šo budžetu tātad atkal nu, tiek un tas, ka valdības deklarācijā ir ierakstīts par to, ka augstskolām būtu jātiek tur top 500 reitingos, un tā ar šo var izsvītrot, to uzreiz ir vairāk, tas skaidrs, tas nenotiek, ja? Nu, un jā. Labi. Es vienkārši gribu pateikt, ka kas ir tās īstās problēmas, par ko mums šeit vajadzētu runāt, manuprāt. Manā ieskatā tā galvenā problēma budžetā un Latvijas politikā un Latvijas ekonomikā un tā tālāk ir tā, ka mēs vienkārši nodokļos iekasējam par 2 miljardu mazāk kā Igauņi. Ja mēs iekasētu par 2 miljardu, tos 2 miljardus, tas ir viss tas deficīts. Viss deficīts lielais, 4-2, tas ir 2 miljardi. Tas ir tas, ko Igauņi vienkārši iekasē no saviem nodokļiem. Ja mēs iekasētu šos 2 miljardus nodokļos vairāk, un tad vēl 2 miljardus aizņem, mums pietika naudas visam. Veselībai sasniegt, tu nozrādītos aizsardzībai sasniegt. Tad kā arī mēs redzam Igauniem lietu. Tātad tā galvenā problēma ir tā, ka mēs neiekasējam nodokļos to naudu, kuru varētu un vajadzētu iekasēt. Tagad jautājums, kāpēc mēs neiekasējam naudu nodokļos to, kur iekasē Igauņi un kur iekasē lietuvieši no pašas. Tātad. Vairāk iemesli. Kā pirmo iemeslu, ko mēs atkal esam pārstājuši runāt, tāpēc, ka tas ir tik ārkārtīgi sarežģīti par to runāt, un neviens negribu to. Viens no galvenajiem iemesliem ir korupcija, brutāla korupcija. Tātad tikko tika publicēti jaunākie korupcijas uztveres indeksi, OECD dati un tā tālāk. Latvija salīdzinoši, teiksim, vienkārši, lai mēs saprastu atkal, kāpēc Igauņi iekasē vairāk. Igauņi ir 15. Vietā pasaulē, Latvija ir 39. Ja? Tāda ir tā atšķirība. Ja? Teiksim, plaisa ir milzīga. Ja? Un mēs arī zinām visu šos skandāls, ja? Kur nāk katru nedēļu mums pa 100, pa 200 miljonu. Teiksim, nu, ir kaut kāda tagad tās summas ir vienkārši tādas, ka nu, tā kā jocīgi vispār, teiksim, tādas skaidrs vispār, kur tādi rodās. Ja? Un tā tālāk. Korupcija ir mega super problēma, ja, teiksim, kas traucē iekasēt šos, teiksim, trūkstošo naudu. Otra problēma ir, ko mēs arī redzam visos datos, ir neusticība valsts institūcijām. Un, protams, kāda tur var būt uzticība valsts institūcijām, ja valsts institūcijas ir nekompetents un korumpēts. Skaidrs, ka nu, ja viņa valsts institūcijām piemīt šīs divas īpašības un tā. Un tad mums ir šī valdība atkal ir izrāvusies visiem pa priekšu, teiksim, atjaunojot Jaunzemes amatā, ja ģenerāla direktora, teiksim, no kāda uzticība var būt, teiksim, no šīm te iestādēm, kuras ir korumpētas, kurās ir pasūtījuma lietas, kuras izspiež kukuļus un tā tālāk. Tātad šīs ir tās, mēs te citādi kaut ko blablabla, tur kaut ko runājam, ja? Bet šīs ir īstā problēma. Īstā problēma ir tā, ka mēs neiekasējam miljardiem naudas nodokļus, un ir kaut kādi iemesli, kāpēc tas ir, varbūt ir citi iemesli, ne tie, ko es minēju, okay, nu, resti. Bet tātad, ja tas netiks atrisināts,
Ja šīs problēmas netiks atrisinātas, tad arī mēs tā te runāsim. Nu, gudri un kaut ko tur par industriālajie parki jāveido, jā, un vēl kaut ko. Jo skaidrs, jūs nevarat neko ražot, ja jums ir augstākā, nevar būt konkurētspējīgs ražošanā, gandrīz nevienā, ieskaitot vismodernāko, teiksim, tur nezinu, mākslīgo intelektu vai kaut ko, jo jums ir visdārgākā elektrība. Un mums ir Latvijā pagājušā gadā visaugstākā energo cenu inflācija Eiropā. Mm-hmm. Ja, visaugstākā. Nu labi, tur ir dažādi neveiksmīgi faktori. Mēs iepirkām gāzi un Latvija Energo nopirka gāzi un par visaugstākajām cenām vienīgajā. Bet nu labi, tur, protams, gudri pēc tam tagad runāt. Skaidrs, ka tādā brīdī varbūt nevarēja zināt. Un tā tālāk, nu šī ziema bija dramatiska šī sakarā. Un es arī piekrītu, mums ir enerģētikas ministrs. Nu pagaidām nav skaidrs, ko viņš tu dara, bet nu tieši tā ir pagājuši varbūt tikai daži mēneši. Paskatīsimies, kas tur notiks. Šobrīd es arī... Nē, ko nozīmē daži mēneši? Mēs par šo jautājumu runājam jau visu pagājušo gadu. Tas nav tā, ka viņš 1. Janvārī tagad sāk strādāt, man tikai daži mēneši. Gatavībai sen jau bija jābūt. Jā, nu, man nav pagaidām komentārs par jaunās ministrijas efektivitāti un rezultātiem un plāniem. Es nezinu, ko viņi tur dara, bet varbūt kaut ko dara. Skaidri, katru dienu jaunas ministrijas nerod. Bet es vēl pa budžetu pēdējo Nu, uz šiem jautājumiem te no malas kritizējā, ko tad būtu jādara un kādi, tad, kur tad to naudu ņemt. Es nu, pievērsīšu uzmanību kādam ārkārtīgi zīmīgam aspektam. Budžetā tiek plānot šī budžetā ienākumu pieaugums 6,6% apmērā, kas ir zemāk nekā inflācijas prognoze. Mm-hmm. Tātad valdība apzināti plāno strādāt tik totāli neefektīvi, kad viņi pat neieņems visu inflācijas prognozi, Latvijas Bankas prognozi ir 8,5 restī un jebkura cita prognoze. Un kas ir vēl, un nerunāsim par to, ka faktiskā inflācija šobrīd vispār ir vēl daudz kārt augstāk. Tad kāpēc viņi to dara? Es nezinu, es nevaru saprast. Un, tur mums arī ir milzi simtos miljonu, teiksim, mēram. Bet valdība ir vacīm redzot, viņi ielikuši jaunzemi, viņi zina, ka viņi neko neiekasēs. Ja? Vai es nevaru, viņi zina, ka normāli būtu plānot, ka tev ienākumi budžetā, no ar katru gadu tu strādā mazliet efektīvāk, mazliet labāk. No tiem 2 miljardiem neieņemtiem, nu tur katru gadu tomēr kaut ko ieņem, tas būtu normāli. Ja? Valdība plāno ne tikai nepalielināt, nestrādāt bišķi efektīvāk. Viņi plāno ieņemt mazāk nekā inflācija pieaugs pati no sevis. Katastrofa. Vaša rādens ir vienkārši, es domāju, vēsturē mums ieies kā sliktākais finanšu ministrs. Skatāšanas un kritika būs vienmēr, bet rīcības plāns, man ir jums jāsaka paldies. Šī arī ir mana rīcība, tas ir mans rīcības plāns. Jūsu rīcība ir palīdzēt Latvijai tautsaimniecībā, kolēģi. Nu, turieties pie tā. Paldies jums. Turēsimies.